Uz sarunu pie kultūras ministres šodien devās Mākslas akadēmijas vadība. Panorāmā pagājušajā nedēļā jau ziņojām, ka arī šajā augstskolā no kāda docenta uzmācības cietušas vairākas studentes. Andrejs Ameļkovičs par nepieņemamu saziņu ar studentēm iepriekšticis no darba atstādināts, un vēl pirms nedēļas Mākslas akadēmijas vadība apgalvoja, ka gaidot rakstisku sūdzību, lai varētu reaģēt. Izskan arī citi iespējami pārkāpumi. Jaunu iesniegumu mums nav, taču ir procesā, kā jau tas iepriekš tika minēts, konkrētā pasniedzēja gadījums, un es ceru, ka arī ar šo uzmanības pievēršanu mēs arī spēsim humāni pārtraukt darba attiecības, lai arī turpmāk nerastos šādas situācijas, ka ir pamats aizdomām par nepiemērotu uzvedību attiecībā pret studējošiem. Bet šobrīd sanāk, jūs vēl gaidāt iesniegumu, lai pārtrauktu attiecības? Vairs negaidām, ir procesā šī atstādināšanas procedūra. Pārunājot šo gadījumu un sistēmu, kā studentas var droši ziņot par nepieņemamu pasniedzēju uzvedību, ministre pēc tikšanās pauda, ka viņai ir pārliecība par to, ka akadēmija šajās problēmās patiesi iedziļinās. Problēmas ir jārisina pirms tas nonāk līdz krimināla procesam. Zināms, ka šodien arī Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā sasaukta pirmā komisija, reaģējot uz trauksmes cēlēju ziņojumu. Pagaidām nekādus paziņojumus akadēmija nesniedz. Vai ir tā, ka arī kultūras ministrijas saņem kaut kādus iesniegumus, liecības? Es personīgi saņemu arī iesniegumus un ziņas, un, protams, mēs tās apstrādājam un nododam tālāk izvērtēšanai. Man ir tiesība šos iesniegumus anonīmā veidā nodot tālāk izvērtēšanai un rīcībai. Tikmēr izglītības un zinātnes ministre līdz piektdienai pieprasījusi izglītības ministrijas pārraudzībā esošo augstskolu padomē iesniegt pārskatu par to, kāda ir situācija ar augstskolu ētikas kodeksiem un kā studenti par šādiem pārkāpumiem var ziņot. Ministre uzskata, ka jābūt skaidrai ziņošanas sistēmai. Jo vairāk fokus vienmēr bijis uz tādu akadēmisko godīgumu un pretplaģiātismu situāciju. Šis pavērš mums vēl vienu tādu svarīgu šķauti gan par emocionālo mobingu, gan par seksuālo varmācību un uzmākšanos. Man liekas, ka te ir svarīgi, ka veido tādu kopīgu sistēmu, kur ir studējušiem iespēja ziņot un vienlaikus palikt drošā situācijā. Šo piektdienu tāpat notiks Mākslu un kultūras universitāšu sadarbības padomes pirmā kopīgā sēde, kurā pārunās šos jautājumus. Vita Anstratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.